es nutzies. Ne kuva vairs negaid. Tā jā vairs skan tikai viena stīga. Vēl redzēt dzimteni. Izaudzināt dēlu. Met prom! Atkritumus mēs vēl nedīsim. Mas dzīves turītis ar septiņiem kalniem ticība un septiņā jūrā mīlestības. Ziemas augstumā, tāpat kā vasas karstumā. Ak, eglīte, ak, eglīte, tu pastāvīgā esi. Ak, eglīte, ak, eglīte.